Tirinamies ar Ilzi, viņi saka, kas tev rāda. Es saku, ej, klausies, Saule Pērkons Daugava. Pienāk Saule, sāk mani sēdināt. Sēdi lejā, esi pazemīgs. Sēdi lejā, esi pazemīgs. Sēdi lejā, esi pazemīgs. Sēdi lejā. Es saku, labi, apsēžos un esmu pazemīgs. Viņi saka, nu un tagad apdomā dzīvi. Sāku apdomāt, domāju, skatos, parādās dzīves jēga un lido man virsū. Es pagarušu prom un pēkšņi izrādās, ka tā nav dzīves jēga, bet beremenēja ženšina. Ti čo dzielēš, anā beremenēja? Ti čo? Počemu tolk nav beremenēja ženšina? Atapos problēmās rajonā.